Es uzskatu, ka man ir 26 stundas diena, nevis 24. 3 lietas, ko es daru dzīvē. Man ir lauki, mana zemniecība, kas ir diezgan liela. Mēs apsaimniekojam gan arī 350 hektāru zemes. Vēl tā lieta, kas man ļoti aizrauja, tas ir lieta, slimība, jau varētu teikt, rātamalājus. Šajā gadā es piedzīvoju diezgan smagu avāriju. Tā bija mana otra dzimšanas diena, bet es tajā dienā redzēju visu savu dzīvi, ko es neesmu izdarījis, ko es gribētu darīt, un tad sapratu to, ka tas pārāk maz laiks, lai mēs sēdētu visu un darītu lietas, kas mums varbūt nav tik ļoti svarīgas. Mūzika man sagūstīja, kā teikt. Varbūt ne no paša sākuma, kad mana mamma ielika mūzikas skolā, un es gribēju iet spēlēt ģitāru. Es aizgāju uz mūzikas skolu, man no sākuma viņa teica, ka mēs ģitāru nevaram šeit piedāvāt jums. Tam man novada lejā uz čēlu klasu. Un tu spēlēšu šito? Labi. Man ir vienmēr diktafons līdzi. Manas dziesmas arī citreiz rodās reāli braucot tehnikā un strādājot. Jo es esmu tur viens, tās stundas, un man ir laiks izpausties. Pašam ar sevi noteikti izklausās crazy, bet tas ir ļoti labi. Pirmoreiz dzirdēju, ka man vectēvs skrēja. Viņš vienmēr klausās Latvijas Radio 2. Viņš teica, Mārtiņa dziesmas skan pa radio. Kur? Un tad viņi vienmēr, kad skanēja dziesmā, viņi uzgriez pa visu mājas. Tā ir tāda forša sajūta. No sākuma mēs visu laiku priecājāmies par to. Tad jau beigās, kamēr jau tik jau nodrilēti, tikmēr jau bija tā jau, kad vairs jau mammai, starp citu, vēl ir manas dziesmas melodijas laik telefonā. Vislielākais pārdzīvojums, un tad, tas bija ļoti patīkami, bet tas bija, kad es ļoti sakautrējos. Biju šajā gadā dziesmu sērkos. Kādi 5-6 kolektīvi sastājas aplītī un sāka dziedāt visas tādas latviešu dziesmas. Vienā brīdī viņi sāka dziedāt manu dziesmu. Tad es sapratu to, ka jā, tiešām visi cilvēki laikam to zina. Un tas ir forši. Es taču varu būt starp tiem visiem pārējiem dziedātājiem. Tas nekas, kad es esmu varbūt no citas vidas iznācis. Autortiesība bezgalības balva Mārtiņam Jātniekam par dziesmu Balle baložos, kā visvairāk skanējušo debijas dziesmu.